Futbola komandā. Un tagad Ventspilī. Smačovs. Viens pret nuli. Ventspilnieki izvirzās vadībā. Pirmais pie vārtsarga atvairītās bumbas Vladimirs Bespalovs. Ventspilnieku kapteins ieraida bumbu šauļu kluba vārtos un izvirza viesus vadībā. Skatāmies, nu šeit, protams, Kosmačovs izdarīja vismaz pusi no darba. Noorganizēja, panāca visu tā, lai Bespalovs iesit. Nu, bet Bespalovs arī īstajā brīdī atnāca īstajā vietā, tomēr šis aizsargs.